Kurzemes televīzija vēlējās uzzināt, kā sokas suņiem, kuri ir paņemti no patversmes un jau atraduši jaunās mājas. Viena no laimīgajām kucītēm, kas atrada saimniec, bija Emma, par kuru jau esam stāstījuši kādā no Kurzemes televīzijas agrākajiem sižetiem. Toreiz Emma vēl bija mazs kucēns, bet tagad... Emma jūlijā ieradās pie manis un viņa tur tāda... Viņa ar mamīti un diviem brālīšiem pavisam maziņi nonāca patversmē. Un tā kā principā viņi ir izaugusi patversmē. Un brālīšiem tā kā atradās saimnieki, un viņa tāda māza balta, tāda plikiņa, tur bija bišķiņa slīma. Un tad nu, tā sanāca, ka mēs viņu vedām mājās. Kā tad ir Ēma? Kāda ir viņas ikdiena jaunajās mājās? Nu, Ēma mums ir princese ar raksturu. Ēmai visu vajag pirmajai, visu viņai tikai vajag, un Dievs nedod, ka kādam citam kaut ko iedos, un viņai neiedos. Un, nu, raksturiņš ir nu, tāds. Nu, viņa mums ir tā kā baltais taksis vai kaut kas no raseliem, un tad izējot no tā arī tas raksturs viņai tāds. Mm-hmm. Bet, nu, tā mēs te dzīvojamies, staigājamies, spēlējamies caurām dienām, un hiperaktīva viņa mums ir. Jā, papozē, pišķiņ. Varbūt ieteikums citiem cilvēkiem, kādēļ viņiem būtu jāiet uz patversmu un jāņem patversmes dzīvnieciņu sev par mīluļiem? Nu, tāpēc, ka man liekas, ka ir pilna pasaule nelaimīgiem sunīšiem, ja mēs varam kaut kādu labu darbiņu izdarīt, nu, kāpēc mums to neizdarīt? Un man liekas, ka patversmes sunītis, nu, viņš novērtēs to vienmēr. Jā, tas varbūt nebūs viegli, varbūt, ka tas būs drusciņi grūtāk nekā sugas suni maz kucēnu paņemt, jo... Nu, mēs arī ar Ēmas braucām pie kinologu uz Rīgu, drusciņ mācījāmies uzvedību, abas divas. Nu, tā kā ir zināmas grūtības, bet nu, kinologs teica tā, suns tas ir kā 4-gadīgs bērns mājās visu laiku. Nu, tad es domāju, ka ar tādu atziņu arī mēs varam tos suņus audzināt. Mums ir arī brālis mājās, Vilsoniņš, un tad mēs tur tā visi dzīvojam draudzīgi. Bet nu, viņa ir meitene raksturu, jā, nav viegli. Bet nu es nevienu mirkli katrā gadījumā nenožēlāju, ka man viņi ir. Ēma ar saimnieci Antru ir iecienījušas pastaigas reņķu dārzā. Šeit jau laika gaitā atrasti draudziņi, kas pārsvarēja Jack Russell terjeru. Pirms pāris nedēļām Ēmiņu tika sterilizēta, bet tagad jau no operācijas augusies un priecīgi skaida par reņķu dārzu. Ēmas našķis ir siers, un saimniecīgi pa laikam to viņai arī neatsaka. Otrs veiksmes stāsts būs par suni vārdā Mikijs. Jā, tagad viņš patiešām ir tikpat laimīgs kā Disney Mikī Peli, jo atrada savu ģimeni pašā pilsētas centrā un dzīvo personīgā mājā ar sētu. Mikija saimniece sapratusi, ka šis suns būs īstais jau no brīža, kad pirmo reizi to ieraudzījusi. Tomēr bija sarežģījumi, jo izrādās, ka Mikijs baidījās braukt ar auto. Tad braucām uz patversmi, gājām staigāt un nolēma, ka jāved mājās. Aizbraucām, saklājām mašīnā paladziņus, nu tad vedīsim, sunīts mums mūk projām, mašīnā nekāp. Nu ko, es teicu, tu ko tagad darīt? Nu uzrakstiet rezervēts uz tā būra, lai neviens nepaņem. Mēs nāksim vēl staigāt, tad viena meita no patversties, nu viņa vedīs mājās ar kājām. Nu tad neko, tā viņa tik līdz mums. Tā vēl Mikijs vēl joprojām mašīnā nekāp, jā? Es viņu vienreiz, mēs te kaut kādu... Pusmēnesis jau bija pagājis, domāju, pieies pie mašīnas. Nu tā, viņš man aizlēdās vispār, izmaucās caur saitē, aizgāja kaut kur. Mēs jau atskrēja atpakaļ laimīgs, labi, ka atskrēja. Cik ilgs laiks tad jau nu ir Mikijam jaunajās mājās un kā tad viņš ir iejuties? Viņš viņa vairāk kā mēnesis. Sākumā kauca. Kā kāds aiziet, mēs aizējam, kāds mainieks. No mājām sēž, kauc Mikijs, viss rajons, skan, domāju, ārprāts. Nu jau viņš tā kauks, es nezinu. Bet nu nekas, nu jau. Pieradis, nu jau tā, normāli. Bet, nu viņiem ir savu niķi stiķi, kā es te dzirdēju. Jā, te reizēm pamūka, bet nu ļoti reti. Ļoti, kāds trīs reizes ir izmucis. Bet nāk apakaļ. Jā. Izstaigājās, izskrienās, apskatās rajonu, tad nāk steiši pie vārtiem laimīgs, smaida. Mikija lielākais našķis ir kauli, kuru saimniece regulāri dodas iegādāties tirgu. Tāpat ik pa laikam sakārojas kāda konfekti, kas īpaši aktuāli ir tieši tagad, ziemas brīvdienu laikā. Mikijs mīl bērnus un viņam ir paveicies, jo viņa jaunajā ģimenē ir arī mazā māsa, kas viņu īpaši mīļo. Staigājam arī. Parādi, kā tu Mikiju samīļo. Dzīvojot
Dzīvnieku patversme Rainbow uz nākamo 2015. Gadu skatās ar cerību, ka cilvēki kļūs iecietīgāk un atbildīgāk un nepametīs suņus un kaķus novārtā bez mājām. Bet tie, kas dažādu objektīvu iemeslu dēļ nespēja paņemt savās mājās kādu dzīvnieku no patversmes, ir laipni gaidīti doties pastaigā ziedot pārtiku vai citas saimniecībā nepieciešamās lietas. Jo katrs labais darbiņš padara pasauli labāku.